Labrīt. Pēc Jāņu dienām braucam meklēt jaudu 2 mašīnām un mazliet trūkst. Jāni, kā tev gāja Jāņos? Da mašīnu vēl neesmu dekorācijas, esmu noģēmis. Jāņi, to var līdz Pēteriem, cik es esmu dzirdējis. Braucam uz Daino, tūlīt būsim klāt pie mūsu draugiem HCR Daino. Stāsts tāds, ka mēģināsim saprast, kāpēc nav 2 mašīnām jauda. Abas īsti neiet pie gala. Dažas iespējas, bet stenda to ir daudz vieglāk saprast, pamēģināt un redzēt, kurā vietā kas trūkst. Jāgatavojās Gonkai Kaunijā. Bez povera nekā. Mēs esam klāt, Alus veikals, noliktava, labietis, nice, te var arī iedzert, teiksim tā. Pasildām motoru nedaudz pirms griešanas, un tūlīt būs pirmais testa mēģinājums, un tad skatīsimies, kas mums ir baselines, un ko mēs varam atrast, kur ir problēma. Mēs te neko baigi uzķūnēt nevaram, lai noregulētu to mašīnu, vienkārši savest kārtībā, lai būtu standarta jauda, nosacīt bez katalizatoriem, kas ir kaut kādi 225 līdz 235 zirgi. Tieši laikā. Pirmais pūlis. Pārbaudīsim, vai diss strādā jaunais, tikko no kastes izvilks. Lieliski. Tests iziet, strādā. Mēs esam uztaisījuši 10 pūlus. Poweru tomēr vēl neesam atraduši. Esam šo to nomainījuši pa lielam visu primitīvo, bet vēl nav. Tagad jaucam no otras mašīnas detaļu vienu, lai izslēgtu vēl vienu otru mazo disa vārstu, bet tas mums nebija līdzi. Mums ir problēma, ka mums nav gals, sākot no 5 štukām. Mašīnai trūks 15 zirgi. Skompjus patestējām, lielo disu, mafu, mapu, ko vairāk vairs nevarējām atrast. 2 stundas vēlāk mēs neesam atraduši vainu. Šobrīd vairs gluži gandrīz nezinām, kur meklēt. Vēl ir idejas, bet tā mums nav detaļas līdzi. Būs jāpasūta. Un tagad mēģināsim atrast ģimes mašīnai arī problēmu. Tā kā viena mašīna nesanāca. Parasti tā nav. Mums ir bad day at office. Cik bad, vienkārši nav results, nice results. Mums ir ģimes mašīnai ir problēma ar pēkšņi viņam metās liesais, te ir zondes zaļās. Šitās te viņam būtu jāiet plus mīnus šādi visi cauri. Viņš pēkšņi no randomā izdomā uztaisīt šādus te pīķus, tā kā ierauj liesajā un pazūd arī līdz ar to te var redzēt jauda nokrītās. Un tas ir nosacīti randomā, nevis precīzi vienā vietā. Tā kā vai viņš ierauga detonāciju vai ko, bet to mēs pagaidām neredzam. Jaunas sveķes neatrisināja šo problēmu, un arī kompji, un arī gaisa masas mērītājs. Maucam ārā. Here we go again. Esam atpūtušies. Pusotru nedēļu. Kaunijā Grand Prix 4. vakars rītā. Cikos mēs brauksim? 4:30. No 5 izbrauksim. 5:30. Lai 9, tur 3:40 jābrauc, 3 stundas 40 minūtes, tā lai, palielam 4 vienreiz apstāsies, jau būs 4. Tā, lai 9 varētu būt tur uzkrāmēties, ko tas tur 10, 11, ko testi sākās. Kas mums notiek? Mēs šeit. Roberts strādā, kamēr mēs runājam. Roberts strādā, kamēr mēs runājam. Buss numur 1 ir gandrīz jau uzkrāmēts. Porsche mierīgi guļ. Šita viss kārtībā. Sveiki! Otrais šīs nedēļas nodevs pārsteigums mums ir Arturs ar jauniem matiem. Te bija šitā te. Hučau! Bet viņš uz kameru izskatās gaišāks. Gaišāks nekā tu. Jautājums uz nākamo posmu. Valdis arī. Ja būs ļoti daudz laika un subscribe un viss komentāri, tad Valdis bliež arī. Nē. Valdis pie pirmiem 100,000 subscriberiem. Uz nākamo gonku mums ir uz Pērnavu mums Roberts. Zini kā, ka tur tonīs gaišāk, negaisāk. Embrace your inner blondness. Kāds mums būs ticis?
Jā, nobrauc pusdienas, all right. Viena veģetārā, viena parastā. Yes. Paldies atbalstītājiem, Māru. Paldies, Maksī Pica. Vēlreiz mēģinām. Vēlreiz paldies Maksī Mārupei par picu. Un Mārim mums būs ko ēst. Paldies, ka atbalstījāt. Kausiņš stāv. Tas tika mājās stāv no Pērnavas gongas, man liekas, 3 kausiņi vēl. Kā teica Hudsons Hornets, man te ir tukši trauki. Tikai mainīt tehnoloģiju. Nebūtu ārtāk, ja mums tādi būtu 2. Tu zini, cik viņš maksā? 150 rubļu 30 metrī. Nav rubļu. Slāviskais izteiciens. Pār crossfits redzēt? Tur nav. Bicīts jāpakačā. Neko. Vanks tur krāmējies. Mēs ejam pēc pizzās. Pēc pirmā mūsu sponsora dēdiena. Droši varat mums piebiedroties ar vēl visādiem ēdieniem un dzērieniem un lietām, ko mēs patērējam. Kolas, Ūdeņi. we need you. Ūdeņi, minerālu voteri. Paldies. Paldies Maksī Mārupei par picu. Yeah! Mums ir pizza. Jē, nice. Kā šo sauc? Šitā ir Tex-Mex. Tex-Mex. Tā ir no Teksasas, ne, bet un Meksikas. Tā ir pizza no Teksasas un Meksikas. Yes. Bomba. Tā. Cik daudz lietu ir jāuzpilda pirms izbraukšanas? Sākam. Transporta līdzeklis numur 1. Nākamais auto, ko jāuzpilda. Blakus nestāvēs visu 200 litrus. Nē, es paspēšu apdalbīties, kamēr tie 200 litri pieliek. Mums tomēr ir jāaptur kaut kas vismaz. Džaneks Rudzinskis. Kāds kavējās? Kāds ar kājām ies, man liekas, lītā. Pēc 2 minūtēm izbraucam. Mēs šaļiem teicu, lai pus 5 ir te un jau 5 mēs izbraucam. Nē, izskatās, ka mēs pēc 2 minūtēm izbrauksim, bet lielākā daļa lietas jau ir izdarītas. Big boy. Uzlādāts. Pārējie sabraukuši. Kad 5 no rīta downshift no Emkas lēžam uz Kauņa. 4 stundas ceļā. Jūs jau zināt. Tikai viena problēma. Es redzu tikai vienu problēmu šodien. Vēlas uzvilkt tādu pašu džempergais. Tas jau nav slikti. Tas nav slikti. Bečīgi. Bečīgi, jā. Vakar tu esi pušapus. Cik es 10 uztaisīju? Atbraucām. Mēs, kā, protams, laicīgi cilvēki, kas izbrauc, arī pirmie atbraucām. Jā. Viss gandrīz sanāca, izņemot nofilmēt to, ka mēs strasi atbraucām. Realitātē, lai arī durus, jā. Un arī kā mēs domātu, ka mēs varbūt esam agri atbraukuši, mēs neesam agri atbraukuši. Tā klēši jau vakar droši vien visi ir atbraukuši. Jā, pirmā mūsu sastāvdaļa ir. Nu, mēs arī sevi uzskatām par pirmo sastāvu. Pirmā mājiņa. Gaidam pārējos. Ātri skrieš šodien. O, jā! Lidlā jauns kurps nopirkt. Jaunumi! Jo es aizmirsu savus darbu kurpus mašīnā. Cik nopirkt? 24 eiro. Normāli. Sponsors Lidlas tagad ir. Lidl hit us up. Kā atbraucāt? Vilkām. Baigi garš ceļš. Jā, tad sajūta, ka baigi ilgi jābrauc. Katru reizi skačāk un brauc, tā ir nenormāli ilgi. Baigi atšķirība no Pērnavas nav, bet Pagaidies septembrī. Viens otrs. Nu jā, labi. Okay. Olivers atbrauc. Šī jau ir izkrāmēta. Jābūvējās. Jā, jābūvē telts. Jāliek viss kopā, bet jāsagaida kaut kāda organizātora pārstāvis, kurš noliks mums pareizo vietu, kur stāvēt. Tu vēdies trapē nost mašīnu un valsts braucam. Vienkārši aizbrauc. Spādā viss nezinu. Treniņš notiek jau kādu brīdi. Testi mūsu pāris mašīnas mums te ir fonā. Kur viņas ir. Leo brauks ārā, beidzot. Dežavu, Jāni. Jā.
Tikko sākām braukt. Jā. Tā, Olivers ir bijis ekskursijā. Oliver, what happened? I was braking too late, so I went back in the tires. Testing limits? Yeah. I'm not sure car is happy about it. Riepu roteris starta finiša taisnē. Roteris dabūja mazliet izbaudīt Olivera mašīnu. Stikls vismaz ir vietā. Olivers 1, roteris 0. Jā. Šīs ir roteris, ko Olivers izmēģināja. Tās riepas, ko mēs redzam, tās jau ir citas. Riepas, kurām Olivers uzbrauc virsū, viņām darba diena ir beigusies. Roteris ir paredzēts, lai samazinātu ātrumu tur tālāk pirmajā līkumā. Tad nebūtu droši. Pienākošais ātrums būtu virs 200 km/h. Tur nav pietiekami lielas izskrējas zonas. Tur uzreiz būtu valnis un kulnis, ja kāds tur braukt ārā pie tāda ātruma. Tā mums šeit izskatās. Daži brauc, daži ir boksos, daži gatavojās, daži kaut ko jau skrūvē. Vēl te paralēli mēģinam iekārtoties paralēli treniņiem. Roberts jaunākais, tev ir deliģējuši, ko darīt? Taisīt karogus. Jau mums ir jau daži karogi jau ir viens atbalstītājs, Blaklāders, ir arī Balcija. Te mums arī viss spinojās. Ir arī krēsli jau izlikti, kur var apsēsties. Tā, top pamazām. Jāni, Jā. Pastāsti, ko tu dari? Šodien šo mašīnīti Artūrs nebrauc, un tad ir Leo, kas ar viņu brauc, un tad Leo izbrauca. Cita trase, vajag savu setupu, un tad mēs mēģinām uztaisīt, lai viņi vadās tā, kā viņam patīk. Šī auto ierastais braucējs Artūrs Sarma izlaiž šo sacīksti. Tad mums ir brīvs auto, un pagājušā gada čempions izdomāja, ka kāpēc gan ne? Varētu uzbraukt. Oliver, maybe third time lucky? I hope so. Can you come back without any surprises? Right. Kā saka, 3 lietas, labas lietas, mēģināsim 3. reizi braukt trasē un ierasties atpakaļ bez jaunumiem dizainā. 12 seconds later. Protams, ka notiek kaut kas, kas absolūti nebija vajadzīgs. Kaut kas izšķīda un viss ir eļļā, un tas, diemžēl, ir dēļ mums. Nu, nav labi, Leo mašīnu kaut ko nokūpēja un tagad stāv galā, un te viss ir eļļā. Gadās arī šādi. Kaut kādi šķidrumiņi mums ir izpacējuši. Tūlīt redzēsim. Lafete ir visa eļļā. Tā ir dzinēļa. Jā. Eļļiņā, diemžēl. Kaut kur būs pārsists karteris visticamāk. Nu, Jāni, ko tu tur redzi, kas noticis? Nu, karterī ir caurums, klanis droši vien ir izlīdz ārā. Mums ir beidzies motors. Tad mums būs pusdienas. Vienmēr jāatrod ir sudraba maliņā tam mākonim, vai ne, Valdi? Pāēdīsim pusdienas un ķeramies klāt. Tā karterī kaut kas ir izdūries no iekšpuses. Klanis, kas tad nozīmē? Kā saka, zelta vārdi. Nu, šitais putniņš nelidos. Nu tā, skatītāji, lai jūs apmēram saprastu, kas te notiek. Šis auto mums šad tad grib pārkarst. Šis auto mums ir ar sabojātu radiatoru. Kaut kur akmeni noķēris ir trasē, tagad mainīsim radiatoru. Šim auto viss ir kārtībā, šim auto viss ir kārtībā. Un šim auto mēs mainīsim dzinēju trasē. Nu, labdien no Kauņas. Mēs trenējamies, mēģinam uzbraukt labus laikus, sagatavoties kvalim. Bet, iet mums jautri. Es cīnos ar vestibilāro. Ģim cīnās ar laiku, un mums Leo, diemžēl, cīnās ar dzinēju problēmām. Dzinēju problēma ir tāda, ka, diemžēl, mums ir jauns ventilācijas caurums lokā. Situācija ir sekojoša. Mainam dzinēju, šoreiz trases apstākļos. Jau gandrīz esmu ārā, tuvu ārai. Tur ir nošķils radiators. Gaisojuma sistēma jaunu radiatoru ielikām. Labajām ziņām ir gatavs pusdienas. Motoru izcelšana trasē. 101. Šis nav 101, šis ir crash course. Laipa no piekabes. Cik ir laiks pagājis? Būtu 2:26. Nu, cik ir tagad? Tagad ir 15:12. Vēl pat nav stunda. Zemes stundas un motors būs ārā. Vecais motors jāplēš ārā un tas viss tevis dēļ. Jācīnas te būs man visu nakti.
Nav līdz. Jūs šito paši remontēsiet? Kāds tā paskatās? Bet no Rīgas. No Rīgas vai ne? Pišķiņi ir brīvs laiks, var parādīt prikolu. Čotam, Vai gaismiņa. Nu, es vienkārši noņemu, skatos aizdomīgi. Tad sāku skatīties. Nu, tā jau viss jau skaidrs, tur reka mums ir. Es redzu gredzenu, ja tur nav jābūt. Nu, kurač jā, tur ir notrūcis klanis, viņš ir izgājis tā uz leju, pats virzulis ir uz augšu. Mums jāiziet ārā kaut kad, te jau redzēs. Nu, mums vispār šodien jautri iet. Kad vienlaicīgi ir lietus, motoru maiņa un vakariņas. Jep. Galvenais nevajag gāzēt. Es vienu izpēru planis pa zemi, kad es tipu uzgāzēju. Nē, čigānus, paklausīsimies. Viss filmē tagad. Mēs jau straļa varam uzbraukt. Mēs nebrauksim ar viņu straļa, mēs stumsim viņu straļa. Tas jau nolikts mironis. Mierā. Ustens. Diezgan labi, var zināt. Jā, nu drīz Arčis būs. Meanwhile. Testa dienā mēs ar Robertu esam Mārupē. Liksim virsū dzinēju. Liksim iekšā un liksim iekšā Kaunijā pēc tam. Tā kā mums rekāds setups labs. Es teicu Robim, ka varētu taču bagažnieka ielikt. Viņš teica, ka tā kā... Nu jā. Nu labi. Forša maika īstenībā. Tur ir mūsu mašīna. Jā. Pirmā gada. Pirmā gada, nu jā. Nu labi, kraujam iekšā, braucam uz Kauni. Es braucu, Robs vēl nebrauks. Paldies Jūrmalas Papa Racing tīmam par aizlienēto instrumentu. 21.25 ir ieradies kurjers. Labdien! Zinēji gaidījāt? Ekspres pasta. All right. Zerzenģīne. Šim ir notīti zirnekļi, šitas būs jaudīgāks. Nu super, nu. Varam sākt trombēt nost, likt āķēt un aplasīt to bišķiņu. Tā, tikko redzējām, kā es atvedu dzinēju, un tagad redzam, kā cik operatīvi jau tiek ņemts nost no piekabs. Pusā ir tik daudz buktas, ka tas neko vairs nemainīs. Tā kā tā, tūlītās ķersies klāt pie likšanas iekšā, viss būs labi. Tā, nu viss jau ir sagatavots, jā. Nu viss sagatavots, bet viss vēl jāsagatavo savādāk. Ja dzinēji var izņemt 50 minūtēs, cik minūtēs var ielikt? 2 reizes ielikt. Es kā būtu tāds plug and play, tad arī būtu savādāk, bet te jau daudz, kas vēl ir jāpārliek, nu vadi un tā. Vadi atšķirās un tādas lietas. Nu labi, have fun, good luck. Ko pateic, tā ir kā tu brauks prom. Man mašīna ir. Tā, mazais preparations notiek. Mēs kaut ko skrūvējam virsū, skrūvējam nost šobrīd. Gan. Cik ilgi jūs gaidījāt mani? Visu dienu. Brīvās jau izcēl. Cik mums bija daudz brīvā laika, lai satīst līdz vienam ar otru? Nu jā, tur. Zemāk un lai slānā. Jā, nekas tev ir. Viņš ir iet uz priekšu. Kolektors braucēs. Izpildē ir pilnībā garām. Davai, lē. Stop. Lē. Stop. Ir. Nu jūs ievērtējāt, jā? Mēs ar rogu ātrāk 2 tā uzmet. Tur vadu plusu. Tā, Pagaid, man tur trūk, vai arī uzsprot trūk. Redzēju, ka es Nolic no atbildības. Principā gatavs. Bumpers virsū, luktur virsū. Ugrezīt maziņu. Čop un gatavs ir. Nu, rītīgs. Čop. Jā, jau tā, ka celāmies Čop. Nu, viss jau pat vadi ir, viss ir. Tūlīt dūmā varēs šķilt. Razdīt, tu esi pārliecinās, ka tur bija viena parastā skrūva? Nē, tur bija 2 un dažādas savas. Eņģeļāts steg. Labi, nu, pamēģini. Pamēģini vēlreiz.
vispār nekāda sajūta. Zini, būtu tur, zini, projekt kāds apraudāt. Vispār neviens urā nebija. Vispār. Es, ka nav jau vēl. Jobs not done. Cikos kaut 10 braukšana, kāds pasties? Tur viņam ir tehniskā komisija. Pavisam mazais testa brauciens. Pēc tam, kad auto ir tikko nomainīgs dzinējs. Liekas, ka nav mums vairāk baigā enerģija. Šīs dienas, paspīdini uz sevi, jā, šīs dienas rezumē, kas tika salauzts, uzskaiti. Viens dzinējs rekur, ne, 2 dzinēji principā, viens raģiks, ģimam kaut kas vēl. Kaut kā tā. Krišjāns vienīgais. Tā ne prikoli visu dienu cauri bija. Nu, bet teikšu, droši ir tāda afigenākā diena no visām 2 gadu laikā. Tagad jau tikai vieglāk paliks. Nu, jā. Mēs ejam tagad 20 stundas tieši. Nā, nu šot. 20 stundas tieši šobrīd. Tagad ir 12 rītā, jāsāk braukt 10. Jūs teicāt, ka tehniskā komisija 9. Nē, tehniskā komisija no 9 līdz 7. Nu, tā kā no rīta testa. Mums tur cita problēma. Noguruši, ko lai saka. Reku, Jāneks Rudzinskis. Jānek Rudzinski ir atpakaļ. Gribēja bišķi pātri iegriezt. Nē, tomēr viņš ņem ar bogenu vispareizi. Nu, viss labi? Jā, viss forši. Ok. Obligāti vienmēr jāpietur ir, jo cilvēki sodu var dabūt 12. naktī. Labi, tas arī viss no garās. Kas ir pa dienu? Piektdienas. Piektdienas, jā. Tiekamies rīt. Bye, bye.